Pavisam nejauši, man liekas, kad man Facebookā vai kur parādījās baneris, palasīja par skolu, par koledžu, un man bija ļoti svarīgi tas, kad es varu studēt, nu, tā kā neklātienē, ja man diezgan aizņems tas laiks, un tāpēc. Pats galvenais, kas man patīk, mums ir diezgan, nu, tā kā brīva pieeja mācību procesam. Tas, ka mums ir iespēja diskutēt savā starpā, tieši, nu, pašiem studentiem un ar pasniedzēju. Un tas, ka mēs tomēr varam plānot to laiku pakārtot. Jā, mēs zinām, ka mums ir jābūt, nu, teiksim, tādi ir eksāmeni, tādi ir diskusijas, bet, nu, diezgan brīvi varam plānot to laiku. Nu, man ir, teiksim, tā ar Latviju salīdzinoši grūti salīdzināt, jo es studēju ārzemēs, kur man bija no rīta līdz vakaram jābūt studijās, un tur ir pilnīgi citādāks. Tas, un ļoti daudz, ko no mācību procesa noteica tieši pasniedzējs. Respektīvi to, ko pasniedzējs lekcijās pateica, tas arī bija, nu, tā kā arī eksāmenā bija jāsaka, tā šeit vairāk mēs tomēr esam paši par sevi. Jā. Bet īstenībā labāku, jo meitenes bija ļoti, ļoti atsaucīgas, palīdzēja izskaidrot visu, kādas būs mācības, kādas būs process, tā ka, nu, patiesībā bija pat pozitīvāk nekā es gaidīju. Un, kā es teicu, man bija diezgan tas, ka es gribēju pamēģināt kaut ko jaunu, tas, ko es iepriekš esmu mācījusies, ar kontaktiem. Nu tā, tāpēc, ka es esmu tā kā tālmācībā, tu tur ir, nu, diezgan tā mazāk, lai gan es varētu teikt, ka mēs esam kaut kādi pāris studenti, kas savā starpā komunicē, palīdz viens otram, bet man vairāk piesaistīt izzināt, kāds ir tas process, nu, kad tu mācies attālināti. Nu, bija tieši par to, ka, nu, tas arī tas pats laiks, it kā tev ir tā brīvība, bet tajā pašā laikā tev ir jāplāno. Un tad vēl skriezim kaut ko palaist garām, nepaspēt laikā tā kā nokārtot kaut ko. Nu, tas vēl dažreiz ir, jo dažreiz kaut kādas citas lietas, nu, tā kā paņem virsroku. Jā. Par pasniedzējiem, protams, kad skolas direktors, jā, tā viņam pirmā lekcija bija tāda, nu, ļoti, ļoti iedrošinoša. Un man arī patīk komunicēt ar no studiju atbalsta dienas mēdinājumu ar Ilze, vienmēr ļoti, ļoti atsaucīgi un tiešām prieks. Nu, tad, kad ir vajag kaut kādu palīdzību, tad vienmēr ir labs atbalsts. Tiem cilvēkiem, kas ir diezgan aizņemti, jo tas tomēr ir veids, kā tu vari arī savā aizņemtībā studēt noteikti jaunajām māmiņām. Jūs arī pati tāda esmu, līdz ar to man arī bija svarīgi tieši tā tālmācība, ka tu vari apvienot, nu, teiksim tā, ka tu neesi tikai mamma, bet ka tu vari arī mācīties un izglītoties un augt arī esot mājās. Jā.